Šobrīd arī gana daudz cilvēku sociālajos tīklos runā par to, kā Latvija tiek slavēta. Ārvalstīs par mūsu spēju cīnīties ar COVID-19 pandēmiju un tās sakām sakotnēji, protams, publikācija ar mūsu premjerministru Britu medijos. Tagad jau arī Amerikā ir izskanējis Latvijas vārds. Kā tev šķiet, mēs varam svinēt uzvaru un tiešām sev uzsist pa plecu, ka mēs esam varonīgi ar to visu tikuši galā, vai tomēr šis būtu nedaudz pārsteidzīgi darīts? Tas pavisam noteikti ir pārsteidzīgi. Tas raksts, kas parādījās vakardien vai aizvakar ārzemju presē par Latviju kā veiksmes stāstu. Mums jau tas veiksmes stāsts diskurss ir zināms. Un tas ir kaut kas tāds, kas varbūt iedzīvotājiem ir nepieciešams tādā optimismu raisīšanā, bet ir skaidrākā skaidrs, ka mēs esam šīs krīzes pašā sākuma posmā pagājuši tikai mazliet vairāk kā 2 mēneši, kopš ārkārtas situācija ir izsludināta. Ir skaidrs, ka šī krīze būs ilga un būs tie efekti, kā es minēju iepriekš, realizēsies tikai daudz vēlāk, tāpēc mums, manuprāt, nav absolūti nekādu pamatu priecāties par mūsu sasniegumiem. Lai arī, protams, mums jānovērtē to, ka mūsu saslimstības un miršanas radītāji ir bijuši ļoti zemi un jāpriecājas par to, protams, ka tas ir labi, bet uzskatīt, ka mēs tagad esam uzveikuši Covidu vai ka tagad viss atgriezīsies šajās ierastajās normālajās sliedēs, mums, manuprāt, nav nekādu pamatu.